Re, viss ēters ir te! Un Latvijas televīzijā šovakar ir gaidāma pirmizrāde dokumentālajai filmai Krilova metode par izcilo režisoru un pedagogu Pēteru Krilovu. Tās veidotāji kopā ar Pēteru Krilova audzēkņiem centīsies izzināt, kāda ir režisora īpašā aktieru meistarības metode, kas ļāvus uzplaukt tik daudzu Latvijas aktieru un režisoru talantiem. Baiba Broka, kas par Znotiņš Vilis Daudziņš, Andris Kējiš, Arturs Skrastiņš, Jānis Vimba un tie ir tikai daži no Pētera Krilova audzēkņiem, kuri šobrīd redzami gan uz teātru skatuvēm, gan kino. Daudzkārt Spēlviņa nakts ceremonijās godalgotie aktieri izteikuši pateicību savam skolotājam. Vairākas Krilova studentu diplomdarbu izrādes kļuvušas par leģendāriem un neaizmirstamiem notikumiem Latvijas teātra vēsturē. Filmā būs skatāmi iepriekš nepublicēti Krilova Daugavpils aktieru kursa uzticēti video arhīvu materiāli no studentu dzīves Daugavpilī pagājušā gadsimta 90. Gados. Un arī Latvijas televīzijas video arhīva vērtības ļaus ieskatīties procesos, kas Latvijas teātros aizsākās vētrainajos 90. Dokumentālās filmas Krilova metode pirmizrāde būs šovakar Latvijas televīzijā pulksten 21:10, bet pēc tās būs skatāma Pētera Krilova režisētā dokumentālā filma uz spēles Latvija.